Aleluja! Dziediet tam kungam jaunu dziesmu, viņu slavu svēto draudzē. Izraels, lai priecājas par savu radītāju, Cijānas bērni, lai līksmo par savu ķēniņu, lai viņi teic viņa vārdu ar stabulēm, lai viņi viņam dārdina ar bungām un spēlē ar cītarām, jo tam kungam ir labs prāts uz savu tautu, viņš bagātīgi apveltīja pazemīgos ar savu svētību. Svētie, lai priecājas ar lepnumu, lai viņi līksmo savās dusas vietās, viņu mute cildinās Dievu, un viņa rokās, lai būtu abās pusēs griezīgs zobens, lai atrieptos citām tautām un atmaksātu apkārtējiem, lai iekaltu viņu ķēniņus važās un viņu dišciltīgajiem, lai apliktu roku un kāju dzelžus, lai darītu viņiem pēc sprieduma, kas jau sen rakstīts. Tāds gods būs visiem viņa svētajiem. Aleluja!